Esiet sveicināti jaunas nedēļas sākumā. Šajā raidījumā mēs jums parādīsim, kas Talsos noticis aizgājušajā nedēļas nogalē. Latviešu čempionāts 10 dejās Talsu sporta hallē. Kādam jābūt ideālam talsiniekam? Edija Pālena fotoizstāde Palestīna tūplānā Talsu tautasnamā. Jau otro reizi Talsos norisinājās Latviešu čempionāts 10 dejās. 9 pakalnu ritmus izdejoja gan juniori, gan Latvijā labākie sporta deju dejotāji. Pirmoreiz Talsi ar Latvijas čempionāta 10 dejās rīkotāju godu lepojās 2007. Gadā, bet gandrīz ik kādu Talsos notiek starptautiskās sporta deju sacensības 9 pakalnu ritmos. Šogad sacensības 9 pakalnu ritmos, kas ir arī Latvijas kausa posms, norisinājās vienā dienā ar Latvijas čempionāta 10 dejās. Abus pasākumus sadarbībā ar Latvijas sporta deju federāciju rīkoja Talsi novada bērnu un jauniešu centrs, kā arī bērnu un jauniešu centra sporta deju klubs Sāra. Galvenais pasākuma organizators Aleksandrs Aļošins stāsta, ka ierosim Talsos rīkot Latvijas čempionātu nākus no kolēģiem, kuri atzinīgi novērtējuši Talsu sporta halles priekšrocības. Man ir tādi, teiksim, īpašība, ja es kaut ko apņēmos, tad man tas jāaizdara. Ja nav svarīgi, cik tas maksā, arī finansiāli nav svarīgi, cik tas maksā, bet ja ir vīzija, ja skaidri, kā es gribu, tad man tas jāaizdara. Organizatori ieguldītais laiks un darbs atmaksājās, jo viss ieplānotais noritēja laikā un bez aizķeršanās. Par to organizatoru paldies saka lielākajiem atbalstītājiem. Tāls novada pašvaldībai un SIA Diograt. Dienas pirmajā pusē tika noskaidrot labākie dejotāji pirmsskolas un klašu grupās, bet vakar daļā tika noskaidrot Latvijas čempionu 10 dejās. Kopā abās sacensībās piedalījās vairāk nekā 200 dejotāju pāru, kuriem katram ir savs ar deju saistīts stāsts. Tā sajūta, ka tu dejo, tas, tas, kad par tevi kāds balso. Un tieši tas, kad arī treniņos, tas, nu, tas visu laiku tā strādāšana tieši ļoti liela gandrījuma tā kā taisa. Publika, nu, skatītāji, un jā, kad viņi atbalsta tevi, tad tas ļoti, nu, palīdz tev. Laba mūzika arī. Ir dažreiz tur klases ekskursijas, un tu nevari braukt ar viņiem. Jā, vajag atteikties. Bet tas ir tā vērts? Jā, protams. Kad tev ir labi rezultāti, laba vieta, tad, protams, ir vērts. Abas dejotāju pāris dejotā aizveduši vecāki, bet citādāks ir senioru – Ināras un Jūras Strazdiņu stāsts. Ināra sākus dejot vien pirms 2 gadiem, kad izaudzināt un pasaulē palaisti bērni. Sākumā dejojas ar citu partneri, bet, kad viņš aizgājas bojā, dejot sācis arī vīrs Jūris. Šogad ir pirmās 10 deju cīņas. Un es pirmo reizi šīs 10 dejas dejos atmācīju. Jā, jūs pirmo reizi? Uguns Kristīna. Jā, jo tāpēc, ka 10 dejas iemācīju, kas ir ļoti grūti. Tas man arī vajag lielu tādu fizisko izturību. Tas nav tik vienkārši. Jā, nu malac, es ar viņu lepojos patiesībā. Mēs savu vietu jau zinām. Mēs zinām, jo mēs neesam vēl tik, mums nav tāda pieredze. Jā, bet tieši tas, ka mēs šeit piedalāmies, ka mēs pirmo reizi dejojām pasadobli, ja, tas ir ļoti daudz mūsu vecumā, jo mēs gadu sumārā esam visvecākais senioru pāri šeit šodien. Redzot dejotāju mirdzošās acis un krāšņos tērpus, arī pasākuma organizatoram Aleksandram Aļošinam vaicājam, vai nepietrūks sacensības. Vai nu strādā ar bērniem, vadi kolektīvus, vai nu dejo, tas nav iespēja. Es domāju, ka ar dejošanai sav laiks, es esmu nodejojies diezgan krietnu laiku, es sāku 8 gadu vecumu dejot. Nodejo līdz 30 gadu vecumā, es domāju, nu, lai Dievs dod tiem dejotājiem, kas tagad dejo čempionātā, nodejot līdz 30 gadiem. Pēc Aleksandra domām deju palīdz cilvēkam kontrolēt ķermeni un uzvedību. Tāpat viņš uzskata, ka tie, kuri dejojot nosprauž mērķi, to arī sasniedz. Latvijas čempionātā 10 dejās Talsos mērķi sasniedz un par čempioniem junior 2 grupā kļuva Loreta Putrāla un Niks Habārovs, pieaugušo grupā Anastasija Krivašēva un Kārlis Trejs, bet senioru grupā Ilona un Romualdas Jokšas. Viņiem gan vēl priekšā divas Latvijas
Latvijas čempionāta kārts, bet jau zināms, ka katras grupas pirmās un otrās vietas ieguvēji varēs pārstāvēt Latviju gan Eiropas, gan pasaules čempionātā. Ar sīkākiem Latvijas čempionāta rezultātiem var iepazīties Latvijas sporta deju federācijas mājaslapā. Aneta Berthold, Krists Rudaks, Stāsts televīzija. Ķerot sniegu un labu laiku, sestdien radošajā sētā visi izbaudīja ziemas priekus un mēģināja atrast atbildes uz jautājumu, kādam jābūt ideālam talsiniekam. Piedalies jautrās izdarībās un spēlēs. Radi savu ideālo talsinieku. Tāds bija pasākums, kurā baudīt ziemas prieks radošajā sētā uzsaukums. Ziemas prieku baudīšana sākās ar sportiskām aktivitātēm. Visi sanākušie tika sadalīti divās komandās, lai savā starpā noskaidrot stiprāko. Komandām bija jāsacenšas vairāk kā četrās stafetēs. Stafetē ar floorball elementiem, bumbiņas mešanā mērķī, lēkšanā ar maisiem un virvs vilkšanā, kur viena komanda pārstāvēja ziemu, bet otra pavasari. Pēc sportiskajām stafetēm sekoja galvenā aktivitāte – ideālā talsinieka izveida no sniega, kuras laikā tika izveidoti divi ideālā talsinieka kandidāti – Ziemelis un Olafs. Ideālais talsinieks Olafs arī gaida to pavasari, tāpēc viņš tās rokas ir pavērsis pret debesīm un gaida to saulīt, jo gribās jau to siltumu vairāk. Jā, ledus sirds, un tur ir tāds skaists sniegavīrs Olafiņš, un tas tāds tiešām mīļš sniegavīrs, un tāpēc mēs domājam, ka mūsu talsnieks, ideālam talsniekam jābūt ir mīļam, draudzīgam un smaidīgam. Tāpēc mēs arī izdomājam, ka Olafs. Ideālam talsniekam jābūt katrā gadījumā pozitīvam un jālepojās ar savu pilsētu, jo mums pilsēta Talss tiešām, es domāju, ir, es teikšu, visskaistākā Latvijā, jo kur gan vēl ir 9 pakalni, 2 ezeri. Un tiešām var priecāties par to, kāda ir Talss. Mums jābūt ir lepniem, pozitīviem un vienmēr jāatbalsta savējie, jo tad arī mēs tālu tiksim visi. Manuprāt, ideālam talsniekam jābūt aktīvam, jau gudram, dzīvespriecīgam, kas spēj pilīties visos dažādajos Talss pasākumos. Ik pa laikam tautas nams rīko dažādas pasākumus, piemēram, kā šādu, kā ideālās talsnieks. Pilsētas svētki. Saulskalna arī dažādi pasākumi. Tad mēs arī nevarētu būt ko? Mēs, jā, nu sniegavīrs. Sniegavīrs. Katrā ziņā sniegavīrs. Mēs ceram, ka mēs varētu būt tā vismaz līdzināties ideālam talsiniekam. Radošs, sportisks un jautrs. Jautrs, jā, jautrs. Ir jāmāk pasmaidīt. Pārāk drūma tā pasaule visapkārt, vai ne? Pozitīvs, radošs, sportisks un gudrs. Tāds, kas lepojas ar pilsētu, kurā dzīvo un iesaistās dažādos pasākumos. Šādām īpašībām būtu jāpiemīt ideāliem talsiniekam. Bet ar ko viņam vajadzētu nodarboties? Ko vajadzētu darīt? Katrā gadījumā nesēdēt mājās pie televizoru, bet izbaudīt visu, ko Talss mums piedāvā. Jo iespējas mums ir, tikai ir galvenais, ir jāgrib. Mēs viņam ieteiktu dejot, jo tad viņš arī būs aktīvs, dzīvespriecīgs un ko dejošana dod cilvēkam? Dzīves prieku, fiziski sagatavo cilvēku. Cilvēks ir vienkārši radoši izpausties, ja viņam tā gribas un patīk. Izlikt sevi, savu enerģiju. Sniegā, ziemā mēs mīlam pikoties. Jā, ziemā, bet vispār mēs radam prieku visiem, tāpēc jau mēs te arī esam, ja? Jo mūsu uzdevums, lai nāk laukā no mājām un lai nāk pie mums šeit, ja? Talss tautsnamā un radošajā sētā. Galvenais nesēdēt mājās pie televizoru, bet aktīvi darboties. Šādi paši talsinieki redz ideālo talsinieku šogad. Citus gadus ideālā talsinieka kandidāti bijuši gan spārnotais Pegasa Zirgs, gan strādīgais Sprīdītis, gan dziedātais Inters Busulis, jo atbild uz jautājumu, kādam jābūt ideālam talsiniekam, tiek meklēt jau 4. Gadu. Pagājušo gadu pasākums noticis februāru nogalē, bet šogad pasākumu organizātori izvēlējušies janvāri, jo laika apstākļi šoziem ir ļoti mainīgi un bijis bail, ka februāru varam sagaidīt bez sniega. Ar sniegu vai bez pasākuma organizātoru soli, ka ideālā talsinieka meklējuma turpināsies arī nākamajā gadā. Aneta Berthold, Krists Rudaks, Talss televīzija. Sveiciet ziemas priekos! Ar mediju starpniecību uzzinām tikai par reģionā notiekošajiem konfliktiem, bet uz Palestīnu ir iespējams paskatīties arī no citas skatu punkta.
To izdarījis fotogrāfs Edijs Pālens. Uz Palestīnu ziņu aģentūras Leta fotogrāfs Edijs Pālens devies 2013. gada nogalē. Projekta jauniešu fotomaratons Eiropas un Palestīnas fotogrāfija ietvaros, kura mērķis bijis palielināt sabiedrības informētību par Palestīnu un tās iedzīvotājiem. Eiropa projektā pārstāvējuši fotogrāfi no Itālijas, Lietuvas, Portugāles, Horvātijas un Latvijas. Tā kā katrs fotogrāfs bijis ar savu dzīves pieredzi, arī fotogrāfijas katrs uzņēmis no citas skatu punktu. Horvātu fotogrāfam, kurš dzimis Serbijā, Palestīnā redzētais nav raisījis lielas emocijas, jo viņš pārdzīvojis Kosovas karu. Savukārt Itālieta par pieredzēto bijusi šokā. Pats Edijs stāst, ka strādājot par preses fotogrāfu, arī Latvijā nācies saskarties ar nepatīkamiem skatiem. Tādien kaut vai ieejot kādu maznodrošinātas ģimenes lauku mājā, var daudz briesmīgāks skats redzēt nekā Palestīnā. Tā kā, nu jā, un tas skatījums tad attiecīgi arī, nu, pirmkārt jau tas fotogrāfa stils, nu, kā viņš fotografē, kā viņš grib parādīt, nu, viņš grib parādīt tikai to skarbo pusi vai arī, nu, kaut ko pozitīvu, kā tas pa īstam. Dodoties uz Palestīnu, Edijam nebijis nejausmas par to, ko sagaidīt, jo internetā pieejamā informācija bijusi visai skopa. Pašā Palestīnā man uzreiz mainījās viedoklis par to, ka es pirms tam ļoti domāju to, ka ebreju tauta ir ļoti cietusi, okay, viņi ir cietusi, bez apvainojumiem, jā, bet redzot, ko viņi tur dara Palestīnā, tas kaut kā, tas priekšnes uzreiz mainījās krāsas. Es redzēju, kā nomirst grūtniec uz robežas tikai dēļ tā, ka nevar Palestīnas ātrā palīdzība nedrīkst ņemt viņa, jo viņa atrodas Izraels teritorijā, Izraels ātrā palīdzība nedrīkst viņu ņemt, jo viņi ir Palestīni, un tur viņa uz robežas arī nomir ar visu bērnu vēderā. Nu, tā kā pēc tāda redzētā, man tā, protams, priekšstats mainījās. Ētisku un drošības apsvērumu dēļ redzētais palicis skaidra, un Edijs arī uzsver, ka bieži tas, ko redzam fotogrāfijās, neatspoguļo reālo situāciju. Par piemēru viņš min dāņu fotogrāfa Jāne Grarupa fotogrāfijas sēriju Somālijā. Somālijā vienmužinājis, kā izbadējies bērns uz graustu fonu tukšā pilsētā. Bet aiz kadra bija 10 vīrieši ar automātiem, 20 mazi bērni, kuri vienkārši aprīnoja balto cilvēku un ķiķināja. Tā kā tas, ka viena fotogrāfija runā vairāk tūkstots vārdu, tas ir vienīgākais muļķības. Tā nav patiesība vienkārši, kad fotogrāfija pasaka visu. Edijs stāsta, ka fotogrāfijā nevar redzēt visu patiesību, jo katrs fotogrāfs parāda, ko vēlas. Viņš stāsta, ka viesojoties Palestīnā ieraudzīs to pavisam citā gaismā, nekā reģions tiek parādīts caur mediju starpniecību. Nevajag ticēt visam, ko rāda mediju, lai stāsta. Nu, ir, ja tu tur neesi bijis, tad tu nevari pateikt, ka tiešām tā ir. Es neesmu bijis Ukrainā, es nevaru pateikt, kurš šajā laikā es neesmu pirms tam esmu bijis, bet es nevaru pateikt, ka tā ir taisnība vai otri pusi melo. Vai visi cilvēki ir zāgaļi, piemēram, nu nav, ir daži cilvēki, kas to dara. Tāpat arī tur ir daži, kas grib cīnīties ekstrēmākiem veidiem par to. Tāpēc nevajag vērtēt visu nāciju vai visu valstu pēc tā, ka daži dara. Palestīnas teritorija šobrīd ir divas savstarpēji nošķirtas vietas. Gazas josla, kas robežos ar Izraēlu un Ēģiptu, un Rietumkrasts, kas robežos ar Izraēlu un Jordāniju. Gan Palestīna, gan Izraēla uzskata, ka Jeruzalem ir tās galvaspilsēta. Konflikts par zemes teritoriālo piederību tuvojos austrumos aizsācies jau 19. Gadsimta otrajā pusē un izpaužas kā savstarpēji bruņoti uzbrukumi. Lai palestīniešiem parādītu, kā eiropieši redz Palestīnu, projekti jauniešu fotomaratons laikā uzņemtās fotogrāfijas eksponētas jau trīs dažādās vietās Rietumkrastā. Bet fotogrāfs Edijs Pālens izveidos atsevišķu izstādi, kura pirms gada eksponēta Rīgā, bet tagad atceļojas arī uz Talsiem. Aneta Berthold, Krists Rudaks, Tals televīzija. Pirmdienas raidījumā tas arī viss. Paldies, ka skatījāties, uz tikšanos nākamreiz!